Slīteres Nacionālais parks ir valsts nozīmes īpaši aizsargājama dabas teritorijā, kas veidota, lai saglabātu un aizsargātu dabas un kultūrvēsturiskās vērtības, tā skaitā reti sastopamus un apdraudētas sugas un biotopus. Īpaša vieta Slīterē ir Bažu purvs un kangaru vigu komplekss. Ar Eiropas komisijas LIFE programmas finansiālu atbalstu projekts Mitrāji tiek īstenots 4 īpaši aizsargājamās dabas teritorijās. Bažu purvs veidojies apmēram 4500 gadus atpakaļ, pēc tam, kad atkāpās Litorīnas jūra. Vigās veidojās zāļu pārējais un augstā purva veģetācija, kura pamazām pārauga pāri sandkrasta vaļņiem, mūsdienās izveidojot augsto purvu, kuru saucam par Bažu purvu. Mitrājiem ir liela nozīme dažādos dabas un cilvēces pastāvēšanai nozīmīgos procesos. Bez tiem nav iedomājama cilvēka dzīve uz zemeslodes. Piemēram, purvi, kā milzīgi sūkļi uzsūc palu ūdeņus un novērš plūdus. Purviem ir arī milzīga nozīme bioloģiskās daudzveidības saglabāšanā, jo šeit mīt daudz aizsargājamo augu un dzīvnieku sugas. Īstenībā purvs ir ļoti skaists un ne jau pavelti arī, teiksim, Eiropā to ir novērtējuši, un viņi atzīst, ka purvs ir unikāls tajā ziņā, ka tā ir tāda neskarta dabas vērtība, kur cilvēks var atnākt un atpūsties, viņš var iegūt tādu mieru sajūtu, relaksēties un atbrīvoties no spriedzes, kas mums valda pilsētā. Netālu no Bažu purva atrodas ļoti reti un interesanti mitrāji – vigas. Vigām ir ļoti īpaša tā veidošanās vēsture. Faktiski šeit vigās var redzēt gan zāļu purvas, gan pārējais, gan augsto purvu veģetāciju. Un, ja paskatās tādā plašākā skatījumā, faktiski no visas tos procesus, tie, kas ir notikuši 4000 gadu laikā, arī pašlaik var redzēt. Tikai dažādās vigu daļās. Dīvaini ir tas, ko nevar novērot varbūt citos purvos, ir tas, kad par cik paralēlajās starpkāpu ieplakās, kas atrodas burtiski dažu 100 metru attālumā viena no otras, ir pilnīgi dažādi purvi. Un mēs varam skatīties, piemēram, Pēterezera vigu, kurā ir viena veida augu un viena veida veģetācija un aug kaut kādas arī savas retās sugas, bet paejot šķērsām pāri šīm te kāpām, mēs varam nokļūt atkal, piemēram, Kukšupes vigā, kur ir pavisam cits purva tips, un paejot vēl tālāk, mēs nokļūstam Imanta vigā, kur atkal ir mazie ezeriņi ar ūdens rozēm un brīnišķīga daba tādu, kādu normālos pēdiņās varbūt apstākļos, kad tur, kur mēs parasti grozāmies, viņus neredzēs. Un šī īpatnība arī varbūt ir par iemeslu, kāpēc mēs arī ļoti pētām šo teritoriju un kāpēc mēs skatāmies šos apstākļus, kas ir tas par iemeslu, kāpēc tieši tādā tiešā tūmā var tik drastiski mainīties šie apstākļi un mainās šī veģetācija, mainās hidroloģija un tā tālāk. Bažu purvs un piekrastes vigu komplekss ir starptautiski nozīmīgs dabas objekts. Tāpēc tā izpētē ir iesaistījušies arī citu valstu zinātnieki. Mani visvairāk pārsteidza tas, cik maz cilvēku ietekmēta ir šī vieta. Esmu bijis šeit iepriekš, un mana pirmā doma bija, ka cilvēki droši vien šeit ir rakuši kūdru. Taču Māra un pārējie teica, ka nē, šeit nekas nav darīts, neviens nav izmantojis šo kūdru. Es esmu no valsts, kur visa kūdra ir izlietota. Uz tā balstās mūsu bagātība. Tāpēc mani ļoti pārsteidza tas, ka šeit var redzēt dabiskus kūdrājus labā stāvoklī. Redzu šeit arī pāris draudus, bet galvenokārt esmu pārsteigts par to, ka ir bijusi tik maza cilvēku ietekme šajās vietās. So little interferences has been done in these areas. That's the most important thing that I had as an impression. Viens no Eiropas komisijas LIFE projekta prioritāro mitrāju biotopu aizsardzību un apsaimniekošana Latvijā mērķiem ir samazināt purvu meliorācijas degradējošo ietekmi, iespēju robežās
stabilizējot purva dabisko hidroloģisko režīmu un vismaz daļēji atjaunot degradētos purvu biotopus Bāžu purvā. Aizsprostot šos te grāvjus, kas nosusina purvu un panāk to, lai tajos līmenis paliek stabils un saglabājās tāds, kāds viņš ir arī varbūt pavasarī, un panāk to, lai paaugstinās līmenis līdz tam, kāds viņš nepieciešams šo te augu augšanai un pastāvēšanai. Jo pašlaik Bažu purvā, ja mēs aizbraucam, tas ir viss sausākais purvs no visiem, kuros mēs veicam pētījumus, un tajā var just, kad vasarā ūdens ir nepietiekama. Tāpēc arī ir ļoti lielas platības, kur šī ietekme ir jūtama. Bāžu purvā galvenais ir tomēr veikt šo izpēti un saprast, kā un kur šie ūdeņi plūst, un, protams, arī saglabāt ūdeni purvā. Bet tas ir tikai viens no tiem daudziem momentiem, pie kuriem mēs strādājam. Principā varam teikt, ka divu vienādu purvu nav. Katrs ir unikāls, katrs ir īpatnējs un ar kaut ko atšķirās viens no otra. Bažu purvs ir varbūt vērtīgs un svarīgs un savdabīgs tieši tāpēc dēļ savas atrašanās vietas, jo tas ir viens no retajiem purviem, kurš ir izvietots tiešā jūras tuvumā. Vēl jau viena ļoti liela īpatnība ir tas, ka mēs zinām, ka zemes garoze kā tāda nestāv uz vietas. Dažās vietās ceļas, dažās vietās laižas uz leju un notiek tās svārstības, kuras, protams, atstāja arī iespaidu uz visu to augu valsti, arī uz ģeoloģiju, hidroloģiju, hidroģeoloģiju. Un Kolkasraks ir viena no tām vietām Latvijā, kur notiek visstraujākā celšanās zemes garozes. Un mūsu diena tehnoloģijas ļauj ļoti precīzi nomērīt šīs svārstības, un ir konstatēts, ka apmēram kaut kur 1 milimetru, 1,5 milimetru gadā šīs zemes kārta ceļās. Tātad jau dabiski ir ielikts tas, ka purvs tiek pacelts, tātad arī tur notiek kaut kāda savādākas izmaiņas, mainās plūsmas un gradienti, tātad notiek savi procesi. Ir arī svarīgi atšķirt šos procesus dabiskos no mākslīgi radītājiem. Un visa mūsu darbība, kad viņa notiek, nekad nav vērsta, lai būtu pretī kaut kam tam, kas notiek dabiski. Latvijas Lauksaimniecības Universitātes vides un būvzinātņu specialitātes studentiem piedalīšanās pētījumā ir izcila prakse savas profesijas apguvē. Lai saprastu, kā notiek viss process, es jums gribu nodemonstrēt, kā darbojās mūsu iekārtas dabā. Mums ir vajadzīgs 2 šādas mazas iekārtas, tādi mini datori, kuros var tikt ielasīts līdz 48,000 datu vienības. Šis te ir barometriskais datu logeris, kuru mēs uzstādām priekš katra purva. Mums ir viens šāds barometriskais logeris, kurš ielasa atmosfēras spiediena datus un gaisa temperatūru. Savukārt katrā purvā ir vairāki urbumi, kuros ir iekarināti diedziņā šādi te datu logeri, kuri nolasa ūdens spiedienu kopā ar atmosfēru. Un tad, kad mēs atbraucam uz laboratoriju, mēs pirmais pārbaudam, vai nav kaut kāda traucējuma. Piemēram, aizbraucot uz lauka, izņemot logeri, tas spiediens mainās, un ja tādā brīdī viņš nolasa datus, tad tā ir kā nolasījuma kļūda. Nākamais solis, ko mēs darām, mēs kompensējam datus, kas nozīmē, mēs šo atmosfēras spiedienu atņemam nost no tā spiediena, ko nomēra šis logers, kurš ir ūdenī. Un tad tā starpība, tas ir tas ūdens staba augstums, un tas arī ir tas gruntsūdens līmenis, kuru mēs fiksējam katru stundu. Tālāk pēc datu apstrādes mēs saliekam visus datus kopā, pieliekam klāt nokrišņu datus un apskatāmies, kā nokrišņu dati ietekmē tieši gruntsūdens līmeni purvā. Piemēram, šeit mēs varam redzēt, ka nokrišņu līmenis ir diezgan strauji samazinājies kopš pagājušā gada augusta. Līmenis ir noraustās, protams, tāpēc, ka ir kaut kādi lietus periodi bijuši, bet viņš pakāpeniski nedaudz samazinās. Šis pētījums ir arī tāda pasaules līmenī ir diezgan unikāls, jo tik apjomīgus datus tieši par purviem pašlaik sāk ievākt, bet līdz šim tādas tik apjomīgas datu rindas nav bijušas un nav tikušas izmantotas. Pārējais purvos un slīkšņās
kas izvietojušās reti sastopamā ģeoloģiskā veidojumā Kangaru vigu kompleksā, daudzus gadus ir norisinājusies aizaugšana ar kokiem un krūmiem. Māras pakalnes zinātnieku grupa veica ūdensteču modelēšanu, lai noskaidrotu aizaugšanas procesu iemeslu un pieņemtu pareizu risinājumu pārējais purvu un slīkšņu apsaimniekošanai Pēterezera vigā un Kukšupes vigā. Vigās sastopami 2 Latvijā un Eiropas Savienībā aizsargājami biotopi – pārējais purvi un slīkšņas un eitrofi ezeri ar iegrimušo ūdensaugu un peldaugu augāju. Aizsargājamie biotopi kopā šajās teritorijās aizņem aptuveni 85 hektāru platību. Šie biotopi ir svarīgi daudzām retām un aizsargājamām augu sugām. Kā risinājums šo biotopu aizsardzībai tika pieņemts lēmums izcirst kokus un krūmus vigu teritorijā. Pēc koku un krūmu izciršanas mēs redzam, ka ir palielinājusies īpaši aizsargājamās rasenes, vidējās rasenes populācija. Faktiski veidojas jaunas ieplaciņas, kas tas ir acīm redzams pozitīvs rezultāts no apsaimniekošanas vigu. Tas arī faktiski mūsu mērķis bija. Tātad izcirst šos kokus un krūmus, lai varētu šeit uzlaboties augšanas apstākļi Latvijā un Eiropā aizsargājumā augu sugām. Tā skaitā lēzerliparei, rasenēm, orhidejām, daudziem citiem augiem, kuriem koki un krūmi, kas aug vigās, paņem ūdeni. Un līdz ar to šī hidroloģiskā situācija nevienmēr ir tik laba, kā vajadzētu būt. Sanāk tā, ka jo jutīgāka sistēma, jo ātrāks ir gan efekts pēc traucējuma, gan efekts pēc apsaimniekošanas pasākuma. Un purvos tas notiek burtiski vienas veģetācijas sezonas laikā, viena gada laikā. Šis ir vēl viens kukaiņēdājs augs, parastā pūslene. Un šeit ir šie pūslīši, pa kuriem faktiski atveroties, ik pa laikam iepeld iekšā mikroskopiskie dažādi dzīvnieciņi. Un līdz ar to tādā veidā viņš barojās. Protams, tā uzbūve ir atšķirīga kā rasenei, un ziediņš ir dzeltens. Varbūt kaut kur vēl var ieraudzīt. Šī ir stāvlapu zagušpirkstīte. Zagušpirkstītēm ir raksturīga tāda vārpa. Un šai konkrētajai sugai tātad ir stāvākas lapas nekā citām zagušpirkstītēm. Latvijā kopumā ir vairāk nekā 20 orhideju sugu, un ko parasti cilvēki domā, ka mums pašiem nav savvaļas orhideja, bet mums ir salīdzinot ļoti daudz sugu. Vēl suga, kas bieži sastopama pārējais purvos, ir trejlapa puplaksis, kas ir ļoti vienkārši atpazīstama suga. Pavasaros zied ar baltiem ziediem, atgādina tādas pupas lapas. Un vēl šeit ir arī purviem raksturīga suga, purva rūkdille, atgādina diles lapiņas. Viena cita suga purvā šādas lapiņas neveido. Tie tipiskais tāds komplekts, ja mēs šos augus redzam, mēs zinām, pirmkārt, viņš ir vērtīgs biotops, un otrkārt, tas ir tas, ko mēs tiecamies. Jo viņi ir arī kā indikātori. Ja šie augi paliks vairāk, mēs skaidri saprotam, ka apsaimniekošanas pasākumi bijuši sekmīgi. Tāpēc ir paraugu laukumu izvietot transektē, nevis viens punktiņš uz visu lielo vigu. Un mums ir kopā 10 paraugu laukumu, 2 transektēs, un tā arī vijās no degradētās daļas uz dabisko. Un tad mēs arī salīdzinām, kādas sugas ir tajā un tajā daļā. Lai Slīteres Nacionālā parka iedzīvotājiem veidotos padziļināts priekšstats par šo īpaši aizsargājamo dabas teritoriju un norisēm dabā, bez projekta darbinieku organizētajām tikšanās reizēm ar vietējiem iedzīvotājiem un pašvaldībām, tika organizēta arī ekskursija pa projekta norises vietām, kurās kā dalībnieki piedalījās arī apkārtējo vispār izglītojošo skolu dabaszinību pasniedzēji. Bez tam Pūņu pamatskolā tika organizēta radošā darbnīca. Plus projekts Mitrai sadarbībā ar Moderno tehnoloģiju attīstības fondu Pūņu pamatskolas skolēniem rīkoja radošo darbnīcu par purvu attīstību. Darbnīcas ietveros jauniešiem tika izstāstīts par to, kā purva veidojas, kāda purva tipa ir sastopama Latvijā, kā arī tika parādīti pamati, kā veidot stop motion animācijas filmas.
Tālāk jauniešiem tika dots uzdevums izveidot šo filmiņu scenāriju patstāvīgi, kā arī izveidot zemā purva maketu, kurš tālāk pārtapa par pārejas purvu darba gaitā un arī augsto purvu. Vispār tas process viss tāds interesants un kaut kas savādāks no ierastās skolas dzīves un tā. Nodarbības pluss noteikti ir tas, ka skolēni paši praktiski visu laiku darbojās ar tehnoloģijām, iegūst jaunas iemaņas prasmes. Skatoties no darba procesa, mīnus varbūt, ka darbs ir ilgstošs. Izskatās, ka kādām ir drusku apnicis, kāds ir čaklāks un vairāk kadrus uzņem, kāds ir slinkāks un ātrāk visu pārveido, bet es domāju, ka šie skolēni noteikti atcerēsies, kas ir purvs, kā veidojās un kas notiek šajā purvā. Jā, ilgi bija, bet es īsti nepamanīju, kāds laiks tā ātri aizskrēja, bija visu laiku ko darīt, nebija tā, ka garlaicīgi vai kā. Un vēl vairāk kaut kādas krūmiņas vai kaut ko tādu. Koksnīgs nāks tajā. Kopumā tika izveidotas 3 animācijas filmas, kuras tiks izmantotas darbā ar jauniešiem arī turpmākajā projekta gaitā, jo filmas ir pasniegtas samērā vienkāršā, viegli saprotamā valodā. Purvu veidi. Pavisam ir 3 purvu veidi. Kādi? Ir ezers. Ezeram sākot aizaugt ar grīšļiem, veidojas zāļu purvs. Zāļu purvam turpinot aizaugt, veidojas pārējais purvs. Tas top, pieaugot kūdras slāņa biezumam. No pārējais purva veidojas augstais jeb sūna purvs. Bāžu purvs ir ievērojama purvu aizsardzības vieta. 38% no teritorijas aizņem augstie jeb sūnu purvi, kas ir prioritāri aizsargājams Eiropas nozīmes biotops – aktīvs augstais purvs. Nelielu platību aizņem arī Latvijā un Eiropā īpaši aizsargājams biotops pārējais purvi un slīkšņas. Kaut arī teritorijas lielākajā daļā purvu biotopi saglabājušies mazskarti, tomēr apmēram 140 hektāri no purvu platības ir meliorācijas degradēti. Lai stabilizētu augstā purva biotopu pastāvēšanai nepieciešamo hidroloģisko režīmu un samazinātu susināšanas ietekmi, līdzās zinātniekiem šajā projektā piedalījās arī celtniecības kompānija E-būvvadība, kurai sākumā bija jāizpēta bāžu purva meliorācijas sistēma. Pēc meliorācijas sistēmas izpētes tika izstrādāts un saskaņots tehniskais projekts, uzmērītas dabā un noteiktas precīzas aizsprostu būves vietas, kas stabilizētu hidroloģisko režīmu bāžu purvā, novēršot meliorācijas negatīvo ietekmi. Bāžu purvā tur vienīgais un galvenais pasākums ir tātad ūdens līmeņa saglabāšana, hidroloģiskās situācijas uzlabošana un stabilizēšana, būvējot šos kūdras aizsprostus, un arī tur, kur ekskavators nevar pieiet, arī rokām tiks būvēti. Uzbūvējot 12 kūdras un 5 koka aizsprostus, tika panākta degradēto augstā purva biotopu atjaunošana 140 hektāru platībā un augstā purva hidroloģiskā stāvokļa uzlabošana Sāteces basēnā ar kopējo platību 452 hektāri. Mēs atrodamies Bāžu purvā, kur 2017. gada nogalē tika uzbūvēti kūdras aizsprosti, lai samazinātu ūdens noteci no purva. Un šogad, 18. gada vasarā, mēs redzam, ka uz šiem kūdras aizsprostiem pamazām ieviešas purva augi. Līdz ar to varam redzēt, ka pamazām šajā sausajā vasarā notiek purva atjaunošanās process. Šogad arī pirmo reizi mēs veicām monitoringu pēc apsaimniekošanas pasākumu veikšanas, tad gan tā ainava ir absolūti izmainījusies, bet tās lakstaugu un sūnu sugas ir saglabājušās. Tā kā arī būtu jābūt, jo tas efekts pēc apsaimniekošanas būs tikai, varbūt nākamgad, varbūt pat vēl pēc 5 gadiem. Yeah, at the moment I can see there are all kinds of restoration activities going on. Šobrīd notiek visādas atjaunošanas darbības purvu sistēmās, aizsprostu likšanas meliorācijas grāvjos. Man liekas, ka ir vairāk iejaukšanās šajā apkārtnē, kas nav tieši Nacionālajā parkā, bet tam apkārt. Manuprāt, tām būtu jāpievērš vairāk uzmanības, jo tur ir lauksaimniecības platības ar lielām drenāžu sistēmām. Kā arī ir daudz nevajadzīgu grāvju, kas rada problēmas kūdrāju saglabāšanai. Drainage system in it. There are also in the area a lot of unnecessary ditches from the past.
that are interfering with the well-being. Es domāju, ka šīs problēmas var tikt atrisinātas neieguldot tajās daudz naudas. Ir ļoti svarīgi vispirms uzmanīgi izpētīt, kas rada bojājumus, kas nē. Ir pāris lietas no pagātnes, kas var tikt uzlabotas, lai purvu saglabātu labākā stāvoklī. That could still be repaired to get the mice in a better shape. Degradēto purvu atjaunošanai Latvijā ir vairāk nekā 20 gadus sena vēsture. Life mitrāju projektu komanda var būt droša, ka aizsprostojot grāvjus var panākt purva veģetācijas atjaunošanos. Jau tagad Bāžu purvā viss liecina, ka aizsprosti palīdzēs ekosistēmai atjaunoties.